Bet, ja mēs runājam par tādu nojausmu attiecībā par to, kas varētu notikt nākotnē, tad, nu, kāds ir, nezinu, optimistisks un pesimistisks prognoze, kurā brīdī tas tirgus atgriežas, nu, tādās normālās izējas pozīcijās, kurā tie visi komponenti darbojas, nu, kur ir īstermiņa, teiksim, investīcijas, kur cilvēki vienkārši, nu, taisa to velocity, jā, ir tādi ilgtermiņa investori, nu, kad arī akciju cenas ir normālā līmenī un biržu indeks arī atgriežas pie tā, kur viņi bija, piedodiet, pirms pusgada, piemēram. Pirmajam, kam vajadzētu atgriezties, tai būtu jābūt riska apetītē vispār globālajos tirgos kā tādos. Vēlmē investēt aktīvos, kas ir kaut nedaudz riskantāki par valdības obligācijām. Ja mēs paskatāmies to, kas šobrīd notiekās, tad šīs te riska apetītes ir samazinājusies vienkārši drastiski. Kaut tāds diezgan ezotērisks indikators, kā VIX indeks, kas atspoguļo sagaidāmo svārstīgumu Amerikas akciju tirgū. Ja, teiksim, normālais līmenis kaut kāda, teiksim, 20 punkti, un Āzijas krīzes laikā viņš bija sasniedzis 45 punktus, kas bija visu laiku rekords, un principā arī bija iemesls, kāpēc nobankrotēja vairāk lieli hedge fondi. Tad, vēl nedēļa atpakaļ viņš bija pie 75, un tie vispār kaut kāda anormāla līmeņa. Un, diez vai šī te riska apetīte atgriezīsies atpakaļ ierastajos līmeņos tik ātri, ja viņi tur vispār atgriezīsies. Tāpēc tā būtu tā viena lieta, kas būtu jāsagaida, kad principā uzlabojas riska apetīte visā pasaulē. Otra lieta arī noteikti būtu makroekonomiskās situācijas stabilizēšanās Baltijā, kad mēs beidzot varētu saņemt ziņas par to, ka kaut kas sāk uzlaboties, nevis par to, kad situācija paliek aizvien skarbāka. Un, godīgi runājot, es domāju, ka tur uz to būs jāuzgaida vismaz gads. Diez vai tas varētu notikties īpaši ātrāk. To mēs pēc gada atcerēsimies. Labi. Šo mēs tāpēc arī ierakstām. Natālija, jā, lūdzu, optimisti. Jā, esmu optimisti, jo pārsvarā gan īstermiņa, gan ilgtermiņa investīcijas notiek paralēli. Kāda ziņā? Tā ziņa, ka šobrīd es jau varu redzēt, teiksim, pamazām cilvēki saka veidot portfeli. Neveido portfelus agresīvi, vēl ļoti uzgaidošas pozīcijas, un to, ko es neredzu, kas bija iepriekš, tas ir liela tiešām ārzemju fondi, kas atnāk pie mums nopērk lielas paketes. Un tur ir principā viss tas, par ko runāja tikko Jānis, ka riska apetīte ir samazinājušies, zelts un Vācijas valdība ir tur, kur šobrīd viss sagulda naudiņu. Bet tiklīdz parādīsies liela investori, tad tur arī, teiksim, visi arī mūsēji, tad sekos tiem līdzi ļoti ātri un uzreiz. Bet ilgtermiņa investīcijas notiek un portfeļus saka veidot. Daudz? Nē. Mārtiņ? Es varbūt mazliet vairāk, teiksim, tādu globālāku skatu, bet ļoti, ļoti maz, jo es neesmu saistīts ar finanšu tirgiem tik cieši, un tad mazliet vairāk par ekonomiku. Ja mēs skatāmies uz pašreizo finanšu sistēmu, un, teiksim, tam lietām, kas notiek, un mēs noteikti redzam, ka viņi būtiski mainīsies, jā. Teiksim, gan investīcija banka aktivitātes būs mazāks, gan visi tie sekuritizācijas darījumi un tā tālāk, līdz ar to likviditāte pasaulē zināmā mērā būs mazāk, arī šī riska apetīte. Es lielā mērā piekrītu Jānim, ka, es nezinu, protams, nesaukšu atsevišķus, teiksim, gadus vai kad, bet, tuvākā laikā noteikti pie tādiem līmeņiem, kā bija iepriekš, neatgriezīsies, vienkārši nebūs tam pamata nekāda. Ja mēs skatāmies uz to Latvijas ekonomisko situāciju, protams, tie akciju tirgi nevienmēr iet kopā ar ekonomisko situāciju, teiksim, akciju tirgi parasti ātrāk nokrīt, pēc tam ātrāk atgūstas, bet ja mēs skatāmies uz ekonomiku kā tādu, tad man šķiet, ka mums noteikti ir jārēķinās ar negatīvu izaugsmi. Gan šogad, gan nākošu gadu. Tas dziļākais punkts varētu būt, teiksim, nākošu gadu otrā pusē. Un ja mēs 10. gadā, teiksim, IKP redzēsim kaut kādus plusiņus, tādus maziņus, tad jau mums būs viss ļoti labi. Jo vienkārši tas struktūrālās pārmaiņas, kas ekonomikā nepieciešams, ir ļoti, ļoti dziļas. Un tas, protams, arī nozīmēs gan finanšu plūsmu pieejamību, gan arī procentu likmes, gan arī, teiksim, iedzīvotāju vēlmu un spēju tērēt, kā arī, teiksim, spēju sekt savus esošos parādus. Ja mēs runājam par iespējām ierosināt apetīti, tad cik lielā mērā tur ir tāds globāls risinājuma iespējas un cik lielā mērā mēs paši, teiksim, šiem tirgum varam palīdzēt? Mēs runājam par riska apetīti, ja? Tad, kad parādīsies, tad būs, tad nāks un tā, ja, bet mēs... Riska apetīti varētu sākt parādīties tad, kad tiešām būs redzams, ka tas zemākais punkts ir sasniegts, un lielā mērā, ja mēs runājam par pasauli, pašlaik tā lielākā problēma ir tāda, ka ir šausmīga nenoteiktība. Nav viss skaidrs, kas, kad
un kur notiks, un līdz ar to, protams, visi, ja tā var teikt, raustās. Un, teiksim, pēdējās, jo īpaši tas bija redzams septembra pirmajā pusē, kad atsevišķām finanšu iestādēm ļāva nobankrutēt, līdz ar to nebija skaidrs, kas notiks. Pašlaik tā situācija pamazām stabilizējās, bet parādās tie, teiksim, otrās kārtas efekti, ka pamazām sāk reālā ekonomika just šīs lietas, un pēc tam, protams, no reālās ekonomikas tas atspēlēs uz finanšu sistēmu, un tas jautājums būs vienkārši, uz kuru brīdi finanšu iestādes spējas palielināt savu kapitālu pietiekoši, lai, teiksim, nerastos kaut kādas šaubas par finanšu iestāžu dzīvotspēju. Un otrs faktors, ja mēs runājam arī, teiksim, tā globālu tirgu, teiksim, tādā mērogā un vairāk par reālo ekonomiku, ir tā saucamais deleveraging faktors. Proti, teiksim, kad mājasaimniecības un uzņēmumi būs spējuši savus saistības samazināt apmēram līdz tam līmenim, kas ir normāls un visiem pieņemams. Jo iepriekšējā situācijā, ko mēs redzējām, ka aktīva vērtības pieaug, pret to tiek uzbūvēts parāda saistības parasti aiziet īstermiņā, tas nozīmē, ka šīs aktīva vērtības sāk kristies, tad rodas gan likviditātes problēmas, gan arī maksātspējas problēmas. Ka šīs lietas būs pamazām atrisinājušās, tad arī šis tirgus būs nostabilizējies, un tad mēs varēsim domāt par kaut kādu, teiksim, būtisku riska apetītes pieaugumu, manuprāt. Varbūt tāds esmu pārāk pesimistisks, bet es domāju, diezgan realistiski skatos uz šo situāciju.